Мы знаем, вы слушаете Радио Болткома. Утро на Болткоме. Ну, а мы продолжаем. Утро на Болткоме. Олег Вик, Александр Шунин вместе с вами. И поговорим о фестивале, который пройдет в Лепае, музыкальный фестиваль. Сам фестиваль состоится с 7 по 9 июля. Однако, насколько я понимаю, вот сегодня последний день, когда можно заявиться, ну, подать заявку на конкурс молодых исполнителей. Сам конкурс тоже пройдет в Лепае, но пораньше. И вот по итогам конкурса будут отбираться молодые таланты на этот фестиваль. Вот обо всем об этом, о том, как вот попасть, что из себя будет представлять фестиваль. Мы и к музыкантам будем обращаться, к тем, кто хочет просто приехать и отдохнуть, и получить удовольствие. Мы поговорим с художественным руководителем фестиваля. Янис Ивушканс у нас на прямой связи. Мы договорились, что каждый будет говорить на комфортном, удобном ему языке. Янис Лабрит, здравствуйте. Лабрит. Доброе утро, Лабрит. Может быть, несколько слов о самом фестивале, что ожидает тех, кто приедет в Лепае вот 7-9 июля, насколько, что отличает вот этот фестиваль от других фестивалей такого уровня? Šis festivals noteik atšķirās ar savu atmosfēru, jo šis festivals un koncerta būtība vakara sadaļā notiek uz ūdens, skatuve ir peldoša, klausītāji var atrasties subdēļos laivās uz plosta, un pagājušajā gadā mēs arī, mums izdevās pievienot opciju, ka tagad arī cilvēki var atrasties arī uz salas. Tātad mums ir pieejams pilnīgi visi peldoši skatuve, visi peld transporta līdzekļi un arī sala. Un šogad ir tā, kad festivāls notiks 3 dienas pēc kārtas. Ja iepriekšējos gadus mēs bijām izbārstīti pa visu vasaru, šogad mēs izlēmām 3 dienas pēc kārtas, tā kārtīgi nodot 3 dienu ciklā. Katru dienu ir par divas grupas. Koncertā uzstājās pirmajā dienā mums ir Very Cool People un Kastor Stetson. Nu, grupa no Lietuvas, piekdienā mums ir Patriša un Bū, un sestdienā mums ir Kaut Kaili un Rīgas modes. Un, protams, šis konkurss, par ko jūs iesākāt runāt, ir izdomāts. Ideja nāca no mūsu, viena no mūsu palīgiem Toma, ka kā būtu, ja mēs pirms šīm mūsu lielajām zvaigznēm latviešu dotu iespēju kādam jaunam talentam parādīt sevi arī uz mūsu skatuves, jo mūsu koncerti ir apmeklēta, līdz ar to tad arī ir ļoti laba jauna platforma un vieta, kā sevi parādīt no labās puses. Un tad izlēmām rīkot šo jauno grupu konkursu. Я понимаю, что будет специальное жюри отбирать, авторитетное жюри, где будет даже представитель Warner Music Baltics представлен, будут отбирать как раз-таки вот таланты для выступления на фестивале. Что нужно сделать? Я понимаю, что вот, ну, если вдруг нас услышит какая-нибудь рижская, например, команда, которая захочет принять участие. Jums ir. Jums ir jāsameklē Facebookā informācija par šo konkursu. Un noteikti, ja jūs esat jauna grupa, ja jūs zinat, ka varat uzkāpt uz lielās skatuves un pasniegt sev no labākās puses, tad jums noteikti ir tas jāizdara. Un vēl jūs varat visu informāciju un arī pieteikšanos veikt mūsu mājaslapā www.liepājamusic.lv. Чем фестиваль вот, может привлечь, например, ну, это, людей из Риги, любителей музыки из Риги? Что нужно брать с собой вот, для того, чтобы поехать в Лепае посетить? Будет ли какой-то транспорт организован или возможность поселиться, например, ну, вот, на эти несколько дней где-то остановиться, какие-то гостевые домики, гостиницы? Novietojums koncertvietai ir Austrumforti. Austrumfortos ir viena tāda lieliska lieta, kā burbuļviesnīcas. Mm. Šīs burbuļviesnīcas ir iespējams rezervēt un noteikti būs iespējams arī palikt par nakti turpat uz salas.
Tā ir pirmā opcija, tā ir vislabākā opcija. Tas ir tā, ka tu no rīta pamodīsies, un tu jau esi koncerta un festivāla vietā. Bet, protams, Liepājā ir ļoti daudz viesnīcas, kuras ir pieejamas transports. Mēs pagājušajā gadā organizējām tā kā klausītāju transportu uz salu, bet viņš pagalām nebija populārs. Līdz ar to šogad mēs to opciju noņēmām. Bet Liepājā attālumi ir mazi, takšu pakalpojumi ir pieejami. Viņi nu, nemaksā gluži tā kā Rīgā, līdz ar to te man šķiet, ka ir tiešām ļoti, ļoti, ļoti pieejams gan viesnīca un nakšņošanas ziņā, gan arī transporta nu, ceļš gan uz koncertu, gan no koncertu. Что будет организовано с питанием, например, ну, для тех, кто приезжает с семьей, есть ли возможность, например, ну, поесть самим и покормить ребенка, например. Šeit būs, kā jau festivālā pieņemts, būs gan kafejnīca, būs Woodstock bars ar saviem lieliskajiem kokteļiem un fantastiskajiem bārmeņiem. Būs arī, protams, ēdināšanas firmas, būs dažādas izklaides bērniem, būs bērnu stūrīts. Līdz ar to pavisam noteikti ņemiet sievu līdzi, ņemiet vīru līdzi, ņemiet bērnus līdzi, vecmāmas un visus pārējos. Visiem būs ko darīt un visiem noteikti atradīsies izklaides. Koncerti, da, koncerti būdot pradalžāts dņom, večeram, kāk dolga būdot prahādīt koncerti, vat što dēlēt, nu, vat vastāvšajasi vrēmē, kāturē nezānīta koncertami, čem būdot ano organizovana? Tas pasākums, pēc būtības, viņš katru dienu vērsies vaļā no kaut kādiem pulkstens sešiem. Pieciem, kaut kur no pulkstens pieciem, līdz ar to tad teritorijā varēs atrasties no pulkstens pieciem, koncerti plānojās uz septiņiem un pulkstens deviņiem. Līdz ar to tad atbilstoši tam var arī ieplānot, bet Liepājā gan no rīta, gan pa dienu ir tiešām ļoti daudz vietas, ko apmeklēt. Ir jūra, ir spā, ir, nu, izklaides ir tiešām ļoti daudz, ko noteikti papildus var sameklēt arī ja iegādājas biļeti ne Liepājnieks, un viņam noteikti izklaides atradīsies visu dienas garumā arī citur pilsētā. Tā noteikti nebūs problēma. Lieta только начинается. Какие еще такие массовые интересные мероприятия ждут посетителей Liepāja и жителей Liepāja, конечно же? Es domāju, pa Liepājā ir diezgan noslogots koncertu grafiks. Mums jau, kā jau Liepājas kultūras, nākamai Eiropas kultūras galvaspilsētā ir ļoti daudz vietas, kultūras vietas, kuras apmeklē. Mums ir lielais dzintars, nu pat atklājās koncertārs Spūta Vējiņi, un vēl ir kultūras nams Viktorija, un ir tiešām ļoti daudz vietas, kur katru nedēļu jūs varat nobaudīt ļoti daudz koncertus, un viņi nav tikai piekdienās, sestdienās, bet viņi arī ir citās darba dienās. Līdz ar to tad arī Liepājā ir ko darīt un noteikti ir ko apmeklēt. Galvenais ir tikai iemest aci Liepājas kultūras kalendārā, iet ap mašīnā un braukt uz Liepāju. I kāk v dekovidnie vremenā na pļāža tožu būt koncerti, da? Šogad būs, es saprotu, ka Summerstone festivāls pēc divu gadu pārtraukuma atsāksies, līdz ar to Pludmalē arī ir viens liels kārtīgs festivāls, bet ir arī ļoti daudz kafejnīcas ar dzīvo mūziku, gan jūras stūmā, gan tieši arī tiešām burtiski jūras krastā. Jā. Действительно, есть смысл прыгнуть в машину и съездить в город, где рождается ветер. Да, а у меня вопрос с билетами. Билеты ну, можно приобрести на месте или нужно можно где-то заранее приобрести через интернет-кассы? Билеты ir iespējams iegādāties aula.lv, ir iespējams iegādāties 3 dienu biļeti liepājamusic.lv, un, protams, būs iespējams biļetes nopirkt arī uz vietas. Чем можно объяснить, что Liepāja такой действительно музыкальный город, поскольку огромное количество групп родом из Liepāja, и ну, она считается таким, можно сказать, столицей латвийского рока? Ja godīgi, es to nemācēšu izskaidrot, jo es pats
Es pats esmu Liepājā nonācis, man ir 10. Gads Liepājā, un es esmu vienkārši ļoti, ļoti pārsteigts. Es atnācu no Rīgas uz Liepāju, un man nevienu mirkli vairāk nav doma iet atpakaļ uz Rīgu, jo man kā kultūras cilvēkam ir, esmu pašpietiekams šeit. Ir klausītāji, ir koncertdzīve, tiešām ir ļoti daudz jaunu spīdošu mūziķu ik pa mirkli, kas uzlec uz Latvijas un citām skatuvēm, un līdz ar to Liepāja, jā, šeit ir sava aura, sava burvība un laikam arī harizma, kas pievelk īstos cilvēkus šai pilsētē. Ну, то, что называется гений места, mm-hmm. очевидно, так yeah. и работает. Ну да. А в чем вот да, действительно... В чем прелесть действительно вот этого, как появилась вот эта идея концертов на воде, в чем вот интерес того, что музыканты выступают на воде, и у зрителей есть возможность как-то присоединиться к этому? Šis izmēr ļoti interesants un lieliski stāsts. Man šeit Liepājā 6 gadus atpakaļ uzrunāja tāds draugu draugs Viktors Malakānovs. Viņam pieder katamarāni šeit Liepājas centrā, kurus viņš izīrē turistiem. Un tad viņš piezvanīja, Jāni, ko tu saki, ja mēs uztaisītu koncertu, un es vienkārši ar saviem katamarāniem būsim tavi klausītāji. Es jau tad sadarbojos ar Iriti Kalēju, mums ir kopējs uzņēmums Liepāja Sijā Liepāja Music, un jā, tad mēs pieslēdzāmies. Sadabūjā mazu plostiņu, man tā liekas, tas izmērs varētu būt 3x4 metri aptuveni. Un notika pirmais koncerts, uzlikām kontrabasu, uzlikām divas tumbas, pielikām mikrofonu, trompete, bungas, un koncerts bija gatavs. Un pēc pirmā koncerta mēs sapratām, ka mums pašiem šī lieta ļoti, ļoti, ļoti patīk. Un tā sajūta tiešām nav aprakstām. Tad, kad numur viens ir sēdēt koncertā, bet numur divi ir pašam vēl būt uz tās skatuves un izpildīt. Tu redzi to atmosfēru, tu redzi tos smaidus cilvēkus. Tie cilvēki peld, viņi atpūšās, viņi bauda mūziku, izbauda dzērienus, draugus, kompāniju. Nu, es tiešām, tiešām iesaku visiem nopirkt biļeti un vismaz vienreiz apmeklēt šos koncertus, jo viņi, pirmkārt, viņi ir auguši apmēros, jo nu, no mazā plostiņa mēs esam nonākuši pie lielas skatuves ar nolaižamu jumtu un visām lielajām aparatūrām un visa gaismām un visa pārējā, bet tas, protams, ir 6 gadu darbs. Tas nenotika uzreiz, bet mēs tā palēnām, bet tā kārtīgi auga. Bet jā, es visiem iesaku, tas paliks noteikti ilgi jūs atmiņā. Вот так, из рекламной идеи, в общем-то, развился большой, красивый фестиваль. Янис Ивашкомс, художественный руководитель фестиваля Liepa Lake Music. Действительно, всех приглашаем, напоминаем, что это произойдет все с 7 по 9 июля. Напомним нашим рижским командам, что сегодня последний день, когда можно подать заявку на конкурс молодых исполнителей. Там тоже все подробности можно узнать на Liepāja Music страничке. И до встречи через месяц в Liepāja. Спасибо большое. Огромное спасибо, Янис Ивашкомс. Всего доброго. Лес, хорошего дня. Чао-чао. Радио Балткома.